Re, viss ēters ir te! Divas dienas pieredzējām, kā neslēpjoties tiek atbalstīta Krievijas agresija un kāds ir Krievijas veidotās propagandas atspulks iedzīvotājos mums līdzās, te Latvijā. Šovakar sākam ziņas ar reportāžu par notikumiem vakar, vēlu vakarā Pārdaugavā. 9. maijā nolikto ziedu novākšana sadusmoja to nolicējus, un vakar tie lielā skaitā atkal pulcējās pie pieminekļa un nesa ziedus. Tikai ap 11:00 vakarā, kad daudzi jau bija devušies prom, policija izklīdināja sanākušos, no kuriem vairāk bija noskaņota agresīvi un neslēpa atbalstu Krievijas iebrukumam Ukrainā. Agresija tika pausta ne tikai pret policijas darbiniekiem, bet arī cilvēkiem, kas vakarā pie pieminekļa bija ieradušies ar Ukrainu. Karogiem. Un piepildīšu, ka šoreiz sižetā mēs nolēmām titrēt krievlodīgo sacību, jo mūsuprāt ir svarīgi, lai jūs dzirdētu arī intonācijas, kādās viedokļi tiek pausti. Un par to visplašāk skatieties Dacis Stirānas reportāžā. Cilvēku plūsma pie pieminekļa palielinājās otrdienas vakara pusē, kad beidzās darba diena un daudz uzzināja par novāktajiem ziediem. Ceļš līdz piemineklim bija brīvs un ziedus varēja likt arī pieminekļa pakāģē. Cilvēki noliekot ziedus nedevās prom, bet palika pie pieminekļa un dziedāja dziesmas. Latvijas televīzija novēroja, ka policijas darbinieks mēģina iebilst, taču cilvēki viņā neklausījās un turpināja dziedāt. Ziedus un sveces bija atnākuši nolikt arī partijas Saskaņa Rīgas domas deputāti un Saeimas deputāte Regīna Ločmane. Policija procesus galvenokārt novēroja no malas. Latvijas televīzija fiksēja brīdi, kad tika aizturēta kāda sieviete, kurai matos bija pīta aizliegtā Georga lentīte. Sociālajos tīklos redzams aculiecinieku video, kā kāds vīrietis protestējot izspārda noliktos ziedus. Arī viņu policija aizturēja, bet vēlāk atbrīvoja. Satumstot cilvēki neizsklīda, bet turpināja pulcēties. Starp sanākušajiem varēja atpazīt daudzus, kas iepriekš jau nonākuši policijas redzes lokā. Ap 10:00 pie pieminekļa ieradās jauni vīrieši ar Latvijas un Ukrainas karogiem. Šī diena un vakardiena, manuprāt, parādīja lielas problēmas mūsu valstī. Ja cilvēki jūtas provocēti no Latvijas karoga, no Ukrainas karoga, dienās, kad mēs visi kā sakam, ka mēs esam par Ukrainu, tad acīm redzot, kaut kas nav kārtībā tomēr valstī. Ja tiek teikts, ka ziedu nolikšana pie pieminekļa ir klāja necieņa, un šī klājā necieņa turpinās jau divas dienas, un tad arī kaut kas nav kārtībā. Līdz ar to mēs izdomājam atnākt, vienkārši parādīt, ka ne visiem ir pieņemams, ka tā tas notiek. Un jā, tā mēs te stāvam. Cik ilgi jūs stāvēsiet? Mums nav tāda konkrēta plāna. Tas sanākušajiem izraisīs skaļas emocijas. Они хотят внимания, они его получили. До свидания. Так, запоминаем лицо вот этого фашиста. Daudzi neslēpa atbalstu Krievijas iebrukumam Ukrainā. Intervijās Latvijas televīzijai, atbildot uz jautājumu, ko viņi domā par karu Ukrainā, daudzi atkārtoja Kremļa izplatītāko propagandu. Можно сфабриковать все, что хочешь, смонтировать любое видео и выставлять, как будто это сделала Россия. Конечно. Россия не делает этого. Россия всех спасает, она справедливая страна, она всем помогает. И Афганистану, и Ираку, и Ирану, всем она помогает. И вам она помогает, и русские вам все помогали, и Латвию все строили. Наши солдаты строили Латвию, а вы этого не помните. Krievijas propaganda un meli bija visbiežākā atbilde, kas no daudziem izskanēja ļoti pārliecinoši. Amerika – это фашистская страна. Они развязали все войны на планете. Вьетнам они развязали войну. В Корее развязали войну. В Сирии войну. В Югославии войну. В Ираке войну. Иран заблокировали. Это что? Не фашисты, по-вашему? Почему мы плачем по Украине, хотя, блядь, Алеппо бомбили? И у вас здесь сейчас фашизм тоже. И мы его остановим, мы его остановим. Кто? Мы? Русские! Антифашисты, русские! Мы русские!
Мы не боимся никого и никогда. Понятно? Что вы будете делать? Вот, а вы посмотрите. Вы это увидите своими глазами. А я не верю, что они бомбят. Потому что нам переключили второй источник информации и дали только один. Откуда я знаю? Может, это вообще все придумали и кино? Бучу убивали сами украинцы. Украинцы убивали. И вот эта вся выставка посвящена именно убийству Украины. Pēc desmitiem vakarā tika aizturēta arī kāda sieviete. Aizturēšanas laikā viņa neslēpa savu sašutumu un agresīvi vērsās pret policijas darbiniekiem. Почему вас задерживают? Потому что они уроды, потому что они гадины, потому что они фашисты, потому что я их ненавижу. Я не могу жить в этой стране, потому что они фашисты, гадины, твари, и не понимают, где правда, а где ложь. Даже bija noskaņoti agresīvi arī pret Latvijas televīziju un vairāk kārt mēģināja atņemt mobilo tālruni. Sakiet, ko jūs domājat par karu Ukrainā? Я что думаю? Jā. Что поздно начали, надо было гораздо раньше. Что нужно было делать? Порядок навести и с нацистами разобраться. Убивать? Нацистов? Однозначно. Почему украинцы нацистов? А где вы там видели украинцев? Где вы там видели украинцев? Там нацисты воюют. Да, это точно. Что вы думаете по войну? Я думаю, что это нацики, которых много, и абсолютно все уже решено давно. Вот такие вопросы постоянно, которые здесь только хватает смелости. Это просто нацики. Безумные. А сколько лет вы живете в Риге? Сколько лет вы живете в Риге? Да какое это какое ваше дело? Кто вы вообще такая? Шламон, что это меня снимает? Pirms 11. Vakarā puišiem ar Latvijas un Ukrainas karogu pievienojās vēl viens vīrietis ar Ukrainas karogu. Kāpēc tu esi atnācis ar Ukrainas karogu? Tāpēc, ka šobrīd es domāju, kurš Latvijas aizstāv Ukraina, jau zinot, kas notiek Ukrainā. Un mēs ļoti labi apzināmies, ka tas pats var notikt arī Latvijā. Ja mēs neaizstāvēsim savu vērtību, savu vēsturi un nenoliksim šos cilvēkus pie vietas, tad tas pats var notikt arī Latvijā. Un tāpēc man nav saprotams, vienkārši arī Rīgas domas lēmums. Ļaut viņiem šeit pulcēties, tos ziedusnot. Šobrīd vienkārši, protams, Golubevas kundze vienkārši būtu vienkārši momentāli jāatkāpjas no amata. Pēc desmitiem cilvēku kļuva mazāk. Policijas darbinieki sāka veidot ķēdi, lai atvirzītu cilvēkus tālāk no pieminekļa. Tas viņiem arī izdevās. Tika slēgta arī iela, lai no Māras dīķa puses nevarētu piebraukt ar automašīnu pie pieminekļa. Tomēr pa vienam cilvēki turpināja iet uz pieminekli un likt ziedus. Tāds Stirāna Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.